esat redzējuši. Jau 20 gadus Lielvārds amatnieki pulcējušies brālībā, bet līdz ar jaundibināto amatnieku centru Lielvārdē, meistariem lieku reiz savas ierastās darbnīcas būs jānomaina pret centra telpām, lai savas zināšanas nodotu nākamajām paudzēm. Mēs varētu spodrināt šo te tēlu, ka mēs esam amatnieki, mums nav jāslēž tikai savās darbnīcās, mums ir jāturpina. Jārāda sevi. Ne tikai dziesmu svētkos, ne tikai lielos svētkos, ne tikai Brīvdabas muzeja tirgu, kur amatnieks var redzēt, un arī lielvārdiešas, bet arī katru dienu tiem, kas nāk un tiem, kas redz. Centrā sastopam vietējās izglītības iestādes 5. Klases skolniekus, esot atnākuši iepazīt jost aušanas prasmes. Kriss norāda, ka savulaik roku jau iemēģinājis aušanā, tomēr izzināt joprojām interesanti. Katram apvidum ir savādāks jostas, kad viņas izstāst tā ļoti atšķirīgi. Es biju domājis, ka raksts vairāk ieturēt cienas, bet ja uz jostām pastāst, tad viņas ir tomēr atšķirīgas. Ar tām jostām arī nav tikai svētkos gāja, bet arī ikdienā strādāja. Lai lekcija laikā iepazīts nevien jostu nēsāšanas tradīcijas, bet arī jostu veidi, kā izrādās jauniešiem vistuvāk sirdī tomēr sava novada Lielvārdes josta, ko daudzi pat saucot par svēto. Tāpēc, ka mēs tad dzīvojam un skatoties uz viņām, viņas tā kā visgraznākās izskatās. Arī raksts tāds interesants un lepnums. Amatnieku centrā plānots organizēt arī dažādas praktiskās nodarbības – zīda gleznošanu, jostaušanu un floristiku. Vasarā plānots īpaši uzmanību vērst uz jauniešiem, paplašinot viņu zināšanas keramikā, koka grebšanā un, protams, jau minētajā jostu aušanā. Latvieši ir ļoti bagāti ar tradīcijām, gan amatniecībā vispār, gan tieši arī jostaušanā, un šeit tradīcija nejāturpinās. Dāca Trivocka, Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogres televīzija.